Bija rakstīts fire truck. Un tajā brīdī vienkārši ar troksni baukš tās durvis lielās vaļā, cauri visai zālē sanāk skriet iekšā augšā pa tām trepītēm. Ja jūs baigi atskrienat, varat lekt pāri malai. Raidluga jauniešiem būda mežā, ko es tā kā paklausījos viņu četrās daļās, un tā ieinteresēja. Tieši Aiva Birbelē bija autore, un tad es sāku meklēt, nu, ko vispār viņa vēl ir rakstījusi. Un tīri interesanti man likās tas, viņas humors man patika, tas tāds sarkasms, ironija tai visā. Ne tikai, teiksim, tādi priecīgi vai traģiski brīži, bet arī tādi ikdienišķi, bet tik ļoti negaidīti visi kaut kādi notikumi pavērsieni. Un tad es palasījos, ko viņa ir vēl rakstījusi, un koridors man likās ļoti, ļoti atbilstošs tieši tāpēc, ka tur ir tā lugas darbība. Un mūsdienās darbojās trīs paaudžu pārstāvi, dažādu vecumu cilvēki. Līdz ar to viņi būs interesanti gan jauniešiem, gan gados vecākiem cilvēkiem, gan arī, faktiski plašai mērķa auditorijai. Ja plāns izdosies, viss būs, kā teicu. Dzīvot te varēsi, strādāt, tad es vēl ofisu tev uztaisīsi. Ko ar ofisu? Esmu vienkārši strādnieks. Nu, pie vilcieniem strādāt jau nemaz nebija tik vienkārši, ko? Nu, tāpat kā uz kuģiem. To iemācās, tad jebkura mašīna, saprotam. Jā, tas vecais depo mums kā tāds lāsts. Kopš tur dzīvība apstājusies, tā visus galu. Agrāk turienes strādniekiem dzīvokļus izierējām. Ko lai dara? Viss dzīvē mainās. Paklau. Nu? Atkal spuldzīte pa galam. Nu, pēdējā laikā tās sprāks vai katru dienu, ko nu? Nu, droši vien kaut kas apadījām. Nu, droši vien. Es pats skatīšos. Tu ne. Likšu savu puiku pie darba. Teicu, ka jaunu gitāri nopirku. Ot, lai atstrādā. Es tevi gaidu, bet tev jau viena alga, ka mums tik daudz darbi darāmi. Ko? Kur tu biji? Lazājos par kapsētu. Ar drūmu seju un asarām acīs. Vai nevari man nopietni atbildēt, ko? Tu jau salasies visādi savīšu muļķīs. Vai mātē nebūtu jāatsnešas savu dēlu pasargāt no kļūdām, ko? Mājas pārvaldniece esmu šī te izrādē. Jā. Bailes palikt vienai. Tāpēc dēls, kurš kopā ar mani vēl dzīvo, ar visiem spēkiem cenšos viņu noturēt. Viņš ir iemīlējies kaimiņienē, kur ir precējusies. Jā. Un tad tur sanāk ļoti trakas lietas. Pārdzīvojumi, kreņķi. Vēl pa vidu ugunsgrēks, es nezinu, vai to visu var stāstīt, vai tas ir tik interesanti. Jā, kur māju uzskatu par savu īpašumu it kā. Un tik ļoti apsēsta, kā dēls man saka, ka es esmu ar savu māju, kad tikai par to vien domāju. Jā. Ģimene bija vīrs izšķīros, jā, viņš man tur nepalīdzēja tā, kā es to gribēju laikam. Varbūt viņš aizmuka, tāpēc bija pārāk tāda, kā saka, pārāk liela noteicēja. Droši vien stāstīja, kas un kā jādara, un tāpēc viņš aizmuka no manis. Tā es esmu izdomājis pēc tā, kā tas viss notiek, pēc tam tie notikumi. Nu jā, un par visiem interesējos, kaimiņiem saka, ka bāžu degunu visu dzīves, man kaut kā man pašai tā nemaz neliekas. Lūk, un es nezinu, ko es varētu pastāstīt par savu tēlu. Man viņš ļoti patīk personiski. Televīzijā jaunais tēlāts padomājies, ko? Labi. Kas tur labs? Visi redzēs aprunās. Dievs, vai? Neko jau nesaka, bet es taču zinu, ko nodomā. Būs labi. Jā. Edēt, un neko man tas puika nestāsta, ko? Par ko man tas? Tāds vecums. Tu jau nu tas zinātājs. Veselu mēnesi būšot projām. Tēvs palīdzēšot. Tik tālu nu esam.
Kad dēls mātē nezinot satiekas ar tēvu. Un tas nu iztaisīsies par rūpīgo tēti. 12 gadus nav rādījies un pēkšņi sveiks dēliņ. Nav tāda labo vai slikto vai pareizo vai nepareizo, bet viņi liekas, ka ir tad ļoti dzīvi un par pašu dzīvi. Un tad skatītājs varēs arī analizēt un domāt, kurš darīja varbūt pareizāk, kurš nepareizāk. Un tas, kas man patīk, ka tur arī ļoti spilti uzreiz ar katras rīcības kaut kādas sekas, kas no tā iznāk. Un tad, tā kā, var likt aizdomāties un varbūt citreiz pat dažas lietas nedarīt dzīvē, kā mēs izdarām kaut kādu emociju iespējā. Kur neies? Es iešu, atdod koferi. Es tev paskaidroju, ka mums svarīgākas lietas darās. Nu? Tā māja nekur nepazudīs, bet koncerts ir tikai šovakar. Vecāki atbrauc no rīta, mani vecāki. Mums vēl daudz darba. Nu? Un tas, ka es novirgu biļetes, tas neko nenozīmē. Nav liels zaudējums, mēs varam to atļauties. Atļauties ko? Izmest miskastē manas ieceres? Ko tu vienmēr pārspīvē? Kas tev ir? Tu iebraudies mājā, paķer koferi un skrien prom. Brīvus, kā apsveicinājies un neuzkāpi man virs. Tu šāvēji matus un nepievērsi man nekādu uzmanību. Un kādu uzmanību tad tu gribētu? Bučinos ievēc, ka vienā rokā pīrst un otrā lupata. Un kas tev slikts, ko tu esi mani sieva? Tieši tā! Nevis kaut kādu nedomājošu mēveli, kur vienkārši pāris to viens vietas uz otru. Ko tu vienmēr kliedi? Ja es nekliedu, mani vispār nedzirdētu. Nu, mēs zinām, pa ko mēs runājam, jā. Viņas nav svešas nevienam no mums, vai nu viņas bijis kaut kur tūlumā blakus, vai arī mēs viņas esam paši tā kā jau kādreiz gājuši tam cauri. Tāda, nu, man patīk, ka viņa tāda rūgta, gribētu es teikt. Tāda, kas arī pašam spēlējot, ka tu jūti to rūgtumu un tāda skaudra īsta. Kā man iet ar grāmatas rakstīšanu? Mīļais, pabeigšu ar to... Neģinās neko par to māju! Nu, man skaidri. Pie visa vainīga ir grāmatas rakstīšana. Tā ir mana lielā iespēja. Kas tev tagad vainas dzīvē? Tu negribi, lai es arī kaut ko sasniedzu. Tā nav. Nu, braucam mājās. Rītā sagaidām vecākus, parīt visu dienu varēs sēdēt pie grāmatas. Es esmu mākslas galerijas darbiniece, esmu precējusies ar brīnišķīgu vīrieti Jāni, kuram pieder pašam savus uzņēmumus, bet viņš, diemžēl, šādu iemeslu dēļ ļoti reti ir mājās. Un es kā ļoti mākslinieciska sieviete un ļoti tāda, nu, es ļoti gribu baudīt dzīvi un saņemt to mīlestību no savu cilvēku, bet viņš nav nekad mājās vai arī, kad atnāk, viņš ir ļoti tā kā pārņem savu problēmu ar darbību, un es sāku justies arvien vientuļāk un vientuļāk. Un es jau ļoti ilgu laiku rakstu grāmatu, kas vispār ir par cilvēku izvēlēm. Tā, ka patiesībā mēs katru dienu stāvam pie kādām durvīm, kas ir kā izvēle, kas mums ir jāizdara. Un es rakstu to grāmatu, un es nezinu, kāpēc es viņu nevaru pabeigt. Un tad tā kā lugas gaitā noteikti tādi notikumi, ka beigās vienkārši saprotu, ka jā, es pabeigšu to grāmatu un viss būs lieliski savā dzīvē un saprotu, ka tā kā tas cilvēks, kurš man it kā ir bijis visu laiku blakus, tomēr patiesībā nav un ir vienkārši jāiet tālāk un jāņem tiešām kā Diāna teica grožu savās rokās un es nezinu, jāizcīna pašai sava laime. Izrādē gan
citas sievietes, vīrieti esmu noskatījusi. Līdz ar to sanāk tāda diezgan skarba tā realitāte. Bet nu, tā viņš ir, katrs dzīve cīnās savādāk par savu laimi. Es šajā gadījumā cīnos caur ērkšķiem. Tā kā tā. Motivācija tad ir? Motivācija, es redzu, ka tas ir vīrietis, kādu man gribētos būt sev blakus. Viņš ir stabils, uzņēmīgs. Mans sapnis principā tikpat kā. Tāpēc arī mans mērķis. Vismaz manam tēlam tā ir, manuprāt, drāma. Ir arī skaisti stāsti tani iekšā. Ir arī, citiem ir laimīgas beigas, citiem nevar teikt, ka kādam viņas būtu nelaimīgas, bet viņas ir kaut kādas tādas, citiem tādas, nu, sapņi mēdz sabrukt, teiksim tā. Šodien bija atkal roze, jau 30. Ja jau šie sastrīdējās, tad jau tas nav Jānis. Tad jau tas kāds cits. Atklāšu tev to noslēpumu. Tas ir Jāņa Kreklis. Es to nozadu. Dievs, Jāņa Kreklis, apžēli! Kas tev bija durvī? Kāpēc Kreklis? Izmēģināšu senu burksti. Tu tici tādā muļķībām! Tās nav muļķības, tas ir darbs ar enerģijām. Kā tas notiek? Vajag to naktī pie sevi sturēt. Svarīgā vieta. Uz galvas jāmāk, ko? Zemāk, stipri zemāk. O, ka tu jau sapšēli! Es vēlāk ienākšu. Vai kas noties šo? Georgs aizmirs. Es atnesu. Vai kas puika nav trašs palicis, ko? Es viņam iedevu, lai izmest, bet viņš izmētā un pats pazūd, nu! Ja gribēju pateikt, man vēl ir dāvana. Teici, ka esot saplīsusi, es atradu citu, iztīrīju, salaboju. Ganas mana man mašīna! Atcerējies, ka ir žēlojums. Tas tik ir pārsteigums. Tev gan ir zelta rokas, Valdi. Tas labi, ka tev prieks. Tu zini, es tā sasapņojos. Šodien bija piebraucis busiņš, kas vārta Reibas labdarība. Kā viņš tur varēja gadīties? Nā, Nitra droši ir nodeva. Man iepatikās. Slapis izvilk no kastas. Izmet man mīļāko kreklu? Cik šausmīgi. Gribi, es tev atdošu. Ne, nevajag. Tavs mīļākais krekls. Jaunajā mājā vajadzēs kaut ko pierast un mīļi. Jā. Vai jaunā māja liela? Kas? Jaunā māja. Vai liela? 207 kvadrātmetri. Tad jau divas tādas? Divas, jā. Tas ir divi, jā. Cik istabas? Divas guļamistabas, virtuva, viestaba, atpūtas kala, garderobas telpa un divas guļamistabas. Kādā krāsa? Kas? Māja. Vanīgs. Izklausās sala. Vai mērķis lopi? Guļamistabai. Es arī nesen nopirku jaunu gūti. Labi. Negribētu būt uzbāzīgi, īpaši šādā situācijā. Dzīvē ir jābūt krāšņai. Neiebilst? Nē. Tev ir ļoti skaisti, man. Senāk ar savu puisi slapstījāmies galvu telpās. Viņu mīlēji? Tas bija sen. Kāpēc izšķīrāties? Viņš salauza manu sirdi. Es nekad tā nedarītu. To tu nevari zināt. Es nekad tev nevarētu nodarīt pāri. Tu gribi mani?
kārtos var pieskarties? Jā. Tiešām. Tiešām. Cik ļoti. Ļoti. Kungs nāprāt! Kas te notiek? Mēs piedalāmies šovā kaimiņa stāvi un skaties. Vai smācīties no manas palotas? To mēs arī darīsim, ir ērtākas vietas. Mēs prom. Tu līdz atējies māju! Oh, no!